Lielās māsas, mazās māsas, lielie brāļi, mazie brāļi, lielie brāļi, mazie brāļi, lielās māsas. Četras. Četras. Vakar, cienījamie negulētāji un visādi citādi jūtumu mīlošie cilvēki. Mēs turpinām mūsu partizānu virtuves retranslāciju apspriežot virtuvē. Tēmas, kuras skar mūs šajā smagajā priekšvalsts situācijā. Noteikti jums bija šodien arī liela un pārdomu bagāta diena. Es šodien sastapos ar ļoti interesantu parādību. Es biju datorveikalā, kur es uzzināju, kad šobrīd Latvijā nav pieejami vairs labi mikrofoni priekšdatoriem un webkameras. Trīsreiz var minēt, kāpēc? Jā, var minēt trīsreiz. Nu, es neteiktu, ka galīgi kameras veiklos vēl kameras šur tur ir. Vienīgais, kad vairs nav augstas izšķirtspējas kameras, bet ir tādas vienkāršākas. Vienā veikalā bija vesela viena. Jā. Vienā veikalā bija vesels piecas. Un mēs izsacinājām, ka lielam deficītam ir... Tu sēdi mājās, karantīnā, un kā tu vari sarunāties ar draugiem? Kā tu vari parādīt viņiem, kas tev notiek? Un kā viņi tev var parādīt? Viņi var sūtīt bildes, bet nevien jau bildes šobrīd neinteresē. Bet man tomēr ir nedaudz cita versija, kura, nu, principā neizslēdz pirmo versiju. Versija tāda, ka pēc tam, kad tika izsludināts attālināta apmācība bērniem, studentiem, tad visi skolotāji, universitātes pasniedzēji, vecāki, visi skrēja pirkt uz veikalu kameras un mikrofonus, lai piedalītos mācību procesā tālināt. Man tikko pamāja ļoti pretī ar... Nu, tad ir jābūt nenormāli apzinīgam. Nu, vienkārši man nu, uzņēmumā labā uzņēmumā pateica, ka viņi gadā nu, varbūt vienu kameru tirgoja. Nu, viņam vienkārši neviens neprasīja webkameras, nevienam nebija vajadzīgs. Tagad webkameras nav nekur, ne Latvijā noliktavās, ne Lietuvā, ne Dānijā, ne Eiropā. Piemērs. Manā klases čatā bija aptāja par to, vai bērniem ir pieejama ierīce ar internetu. Nu, ierīce ar ekrānu, kurā ir internets. Un viena mamma rakstīja, manai meitai nav telefons. Un viņa neskrēja viņai nopirkt telefonu. Skolotāja viņai jautāja, vai viņai būtu iespēja izmantot jūsu telefonu. Viņa teica, jābūtu. Viņa neaizskrēja, nenopirka, jo tev neprādījās ziņa. Ā, nē, nē, nu meitai tomēr ir telefons. Kāpēc ar kameras jāpērk? Kameras, bet kameras pērk arī, kā es teicu, studenti un pasniedzēji. Vienam no manam tovam radiniekam, kurš ir pasniedzējis universitātē, viņam palūdza aizvadīt vairākas attālinātas apmācības, un viņš atcerējās, ka viņam datorā kādreiz ir bijis Skype's. Līdz no tā mēs izriet, ka ļoti daudz arī pasniedzējiem ir vajadzīgs, lai ierakstītu mācības stundas, lai būtu acu kontakts. Bet ir jau telefoni. Jā, bet telefonu pamācīties ir sarežģīti. Tu nevari vienlaicīgi skatīties ekrānā un spaidīt uzdevumus. Līdz to dators ir ārtāks. Es šodien bija izglītības ministrijas briefings tieši par apmācību.
Un vēl par vietu ierīcēm. Šodien mēs tūlītās jums parādīšu tādu ziņu, kuru mums piedāvāja ziņu aģentūra Leta. Ziņu aģentūra Leta ziņo, ka tūlītās katrs. Oi, reklāma. Nevajag mums reklāma. Labi. Nu, nebūs jums, jūs neredzēsiet. Ziņu. Jūs neredzēsiet to ziņu, tāpēc, ka jūs viņu neredzēsiet. Un tu izkontaktē atrast. Es varu izdarīt savādāk. Es tulītās vienu mirklīti. Es īsumā stāstīšu. Arī mobilie operatori, Bite un LMT, piedāvājuši nodrošināt skolēniem trūkstošās viedierīces 5000 gabalu daudzumā. Tā es noteikti kaut kā neskaidri pateicu, ko es gribēju pateikt. Ko es gribēju pateikt? Respektīvi, 5000 pietrūks, un šie tagad iedos, sagādās. Nu, viņi sola, ka viņi sagādās šīs viedierīces bērniem. Tur bija viens tikai viens knīgs bija. Kāds bija knīgs? Ja vismaz viens no ģimenes locekļiem ir klients, kādā no šajām tiešiem operatoriem? Tas ir ļoti jauks joks. Viņš man patīk. Nē, tur bija noslēpums vienkārši Cits knips. izglītības zinātnes ministrija kopā ar partneriem gatavo nodrošināt 5000 trūkstošās viedierīces Latvijas skolēniem. Tomēr tam lūgs arī valsts līdzfinansējumu. Tātad ministrija nesen veiktajā aptaujā, par kuru tur runāja, secināja, ka Latvijā ir aptuveni 3% skolēnu, kuriem mājās nav ne datora, ne viedtālruņa, ne arī interneta pieslēguma, kas rada grūtības šiem skolēniem piedalīties mācību procesā. Laimīgi bērni patiesībā. Viņiem nebija telefons, tagad būs. Nē, nu tagad viņi būs nelaimīgi, jo Viņiem viņiem būs būs. jāmācās. Jā, viņiem tagad būs jāmācās, beidzot. Lai šo problēmu aperitīvi risinātu, ministrija uzrunāja privātos partnerus, kuri pauduši atbalstu viedierīču nodrošinājumu skolēniem attālināt mācību procesa īstenošanai. Mobilo pakalpojumu operators Latvijas mobilais telefons gatavs, izsvitrojam šo to reklāmu, lai mums neiet. Gatavs piedāvāt 2266 viedierīces. Otrs uzņēmums Izsvītrojam. izsvitrojam 3000 viedierīces. Man ienāca prātā, zin kā doma. Jā, nē, nezinu. Kā īstenībā varbūt bērniem jau no pirmās klases vajadzēja mācīties viedierīcē, tad viņi vienkārši neaizrautos tur ar spēlītēm, jo viņiem saistītos tā, ja es paņēmu telefonu vai planšetu, man atkal būs jāmācās. Nu, zin kā viņiem iedzītu viņa riebumsaknē. Labs piedāvājums. Diemžēl telefonu un viedierīces nepalīdz izglītībai, bet mazina prāta darba spējas un attīstības. Šito nesaki, tāpēc ka šito video arī kāds droši vien viedierīcē skatīsies. Ārprāts. Labi. Pārējiem, tu gribēji man pastāstīt par to, kad tev nepatīk attālināt apmācību. Nē, nu, Nevis, ka tev nepatīk attālināt vienkārši mācību. radās, nu, neviens jau īsti nezin, kā tas būs. Neviens šodien arī briefingā ministrijas pārstāvja teica, ka nu nebūs tik visrožaini, bet Nu, lūk, un cilvēki, nu kā, nu, viņi sāk kaut kā tur modelēt, nu kā tas tur varētu notikties un kā tas tur būs. Un šodien tur radās tāda
pacēlās jautājums par to. Nu, vispār jau tas ir tāds jautājums, kā, piemēram, disciplinēt, mācīties, nezinu, sākumu skolas bērnu, kurš ir palicis viens pats mājās. Tas ir jau viens jautājums, un otrs jautājums, kurš pacēlās, bija, un ko darīt lielajiem brāļiem un lielajām māsām, kurām mājās ir mazie brāļi un mazās māsas, un respektīvi kaut kāda bērndārs vecums. Un ja vecāki, nu, turpin iet, piemēram, darbā, ja pagaidām jau vēl iet darbā, nu, tad nu, tie lielie brāļi un lielās māsas, viņi nav vecāki. Un viņi nu, nezinu, vai viņi māk un spēj samanedžēt, nezinu, sešas mācības stundas online un mazo brāļu māsu pieskatīšanu. Un tā. Iemācīsies. Es nezinu. Es domāju, ka tas ir vienkārši liekas stress, nu, ģimenēm. Tad labāk nemācīties. Nē, nu viņiem vienkārši vajadzēja ņemt vērā, kad paliec mājās vai dzīve mājās, vai ka tas, nu, tas nav tā, ka viņi nesēdēs, tie bērni nesēdēs no 9 līdz 4 vai 3 vai 2 un nepildīs tos viņu uzdevumus. Viņi to izdarīs krietni ātrāk stundas laikā. Neticu. Es neticu tam, es esmu skeptiska. Jā, labi, bet ko tu piedāvā? Nu, ir viens moments, kas, kā es saprotu, arī atšķirās, laikam, nu, par skolām, kā katrs nolem, jo, piemēram, manā skolā ir no, izvirzīts noteikums, ka skolēniem atbildes jau iesūt līdz un uzdevumu aizdarbu līdz 5:00. Un? Un es redzēju, ka bija cita skola, kurā bija rakstīts, nu, it kā tur bija līdz 4:00, bet ar piebildi, ka ne, bet ne vēlākā, nu, šajā dienā, nu, konkrēti līdz dien, nu, bet ne vēlākā līdz dienas beigām. Un tas ir, piemēram, ļoti okei, okay, ja, piemēram, atnāk mājās vecāki, pārņems savus audzināšanas pienākumus, nu, lielie brāļi un māsas, ja viņi nav paspējuši gadienā, nu, to izdarīt, piemēram. Tad viņiem ir tomēr laiks, nu, normāli izpildīt, nevis, ja viņi nav paspējuši, jo viņiem tur, es nezinu, kas tur, jā, blakus apstākļi, un viņiem tagad par katru šito, jo viņš nav iesūtījis līdz 5 atbildi, saliek N neataisnotos, un pēc trešā iet sūdzās sociālajam pedagogam. Tas, man liekas, arī nav normāli. Nav normāli? Nu, grūti, ne, grūti pateikt. Mēs nevaram pateikt, kad visiem viss būs vienādi. Jautājums būs, es domāju, ka šajā jautājumā ir netik daudz jābalstās uz skepsi, cik skolām jāi un vecākiem ir jāiet kopā roku rokā un jārisina katrs sarežģīts jautājums. Nevis jāuzraksta noteikums un stulbi viņā. Jā, mēs ļoti labi zinām, ka ir skolas, ar kurām nav iespējams iet ne roku rokā, ne kājā, ne kā, ne acī, vispār nekā. Briesmi. Tikai, ne, tikai nesakīs savādāk, mēs tulītās. Ko? Neko, viss labi. Man, jā, es esmu vienkārši... Optimists? Nē, man viegli runāt. Man nav problēma. Jā. Tev nav mazie brāļi un māsas. Mazi vairs ne. Mazi vairs ne. Nē, nu, personīgi man tas neskar, bet, nu, bija cilvēki, labi, kuri par to satrauc. Bet tu piekrīti, ka skolē ir jānāk pretī vecākiem un bērniem. Jā. Nu, es uzskatu, ka tas no, nu, nosacījums, kas bija tajā vienā citā ar mani nesaistītā skolā, kad, nu, izpildīt uzdotos uzdevumus līdz dienas beigām, tas ir okei. Okay.
Pēc ka neviens jau, nu, viņi jau nav pajautājuši nevienam bērnam, paklausieties, vai ģimenē kāds jums ir, nezinu, tas ikdienas režīms, vai, nu, kā jūs organizēt savu dzīvi. Kā viņi var zināt, ka, nu, un īpaši, piemēram, tai meitenei, kurai nav telefons, kur ies no mammas telefonu mācīties. A mamma ir visu dienu darbā. Un vsio, viņa ir viena. Viņa ir 6 stundas, viņa ir 6. Cienīgi klausītāji, es nezinu, te ir nav, ja? Viņa ir nav, ja tu neizpildi mācību. Ā, neataisnot, es domāju, nāve. Vai neieskaitīts, vai neataisnot. Trīs nāves ir, trīs N, trīs nāves. Un tas ir trīs... sociālais pedagogs. Jā. Bubuls. Jā. Nu, jā. Bet es domāju, kad ir jāsadarbojās. Ja nesadarbojās, tad ir jāceļ tracis. Nu, jā. Es pajautāju, bet... Atbildi pagaidām nesaņēmu. Saņēmu pārāk... Sausa. Es neteikšu tieši, ko viņi izdarīja. Labi. Tas man nepārliecināja. Nu, jā, jā. Bet, nu, ir jā, nu, nu, ko darīt? Kam viegli mūsdienās? Jā, ļoti sarežģīti. Man... Nu, mēs pie šī tā atgriezīsimies pēc jā. Kādas pirmās vai otrās vai trešās dienas, jā? Jā, nu, kad būs sākusies labi. Tā mācīšanās, sociālā distancēšanās skolā. Jā, es gribētu varbūt, es šo ļoti nepatīkamu tēmu gribētu tā kā, nomainīt ar... Tā ir jutīga. Jutīgo tēmu gribētu bišku, kā saka, atsvaidzināt, ne, nevis atsvaidzināt. Apdzēst. Apdzēst, atbrīvot ar Jaugavnieka muzikanta Ārņara Čīnska garadarbu, kuru viņš izpildīja savā Instagram kontā. Pavalkoties uz mūziku. Corona Challenge. Corona Challenge, jā. Tā, Ārnis Račinskis. Ziņās teica līdz, divas nedēļas no vietas, to, ka krēsla būs. Smags zobi. Jā. Un viņam ir īpaši Jelgavnieku raksturs. Viņš ļoti talantīgs. Bet tagad mēs gribētu pāriet pie nevajadzāk satraucošas ziņas, kuru šodien publicēja Latvijas augļu un dārzeņu. Tā, es atvēlēju. Asociācija bija Latvijas augļu un dārziņu tirgotāju asociācija. Nekādi jums tur vienkārši piegādātāji, bet arī
Ziņa ir sekojoša. Asociācija mūs brīdina, ka... Par ko viņi mūs brīdina? Bet drīz viņi viss mūs, beigsies. Jā, viņi aicina valdību iekļaut augļu un dārzeņu piegādātājus tādā kategorijā, nozaru kategorijā, kura līdzinātos restorāniem, viesnīcām. Nu, īsāk sakot, viņi grib, lai viņus atbalsta ar naudu. Krīzē. Kāpēc? Viss ļoti vienkārši. Viņam vairs nav kam piegādāt preces. Restorāni atteicās, viesnīcas atteicās. Daudziem apgrozījums ir nokrities jau uz 70-80%. Ja, bet tas ir loģiski, iedomājās, ēdinātājs saka, vat skolas ēdinātājs bļauj. Visi jūs tagad vairs nemācaties, mums nav bērni, ja nav kas ēd. Loģiski, ka tie, kas viņiem piegādāja produktus, nu viņi ir tajā ķēdītē. Viņi ir tajā ķēdītē, jā. Nu, jā, es saprotu, jā, bet ja viņiem nav naudas, tad viņi pārstāja piegādāt pret dārziņus arī veikaliem. Un nu, mūsu veikali ir īpaši naski sodīt piegādātājus par laikā nepiegādātu preci. Un diezgan bārgi lieliem sodiem. Bez ne... Un attaisnojums ar to, ka Polija slēdza robežu un tava karava tur ir aizkavējusi. Tā, šis arguments nepārliecina? Nevienu nepārliecina. Netic. Jā, un nākošais arguments, kad preču cenas strāvi kāp. Ja kāds vēl nezina, tad visā pasaulē cenas strauju kāp. Bet tu nevari pārdot dārziņus vai augļus veikalam, ja tev ir noslēgts līgums un uz konkrētu cenu. Ja tu nepiegādā par konkrēto cenu, tad tu maksā sodu. Ja tu... Līdz nevajadzēja parakstīt līgumu uz gadu. A, nav tāds. Cita vai... nav. A, cita nav. Citādāk nevar. Ja lielveikala turpinās sodīt piegādātājus un šitā, tādā smagā situācijā, jā, mums vienkārši mums nebūs, kas piegādā dārziņu saugs. Mums vienkārši būs jādz mazajiem veikaliņiem. Jā, tur arī nebūs. Nu, varbūt dažos būs. Nebūs, tāpēc, ka lielie piegādātāji ir viens, divi. Un ķiploku un citronu, kas un tur vēl jau nav tagad, jā. Ķiploku... Problēmas ir ar citroniem, ķiplokiem un ingveru. Ķiploku nav, citroniem cenas ir kāpušas un lielveikali vēl neļaut cenas celt un vienkārši piegādātāji nezin, ko darīt. Citrons, ingvers veselībai, ķiploku pret rādām papīriem, mošķiem, visi, un drošībai. Jā, visi dārziņi un augļi un tas ogas. Tā. Tu ierīvē pier ar ķiploku, lai nelien tev neviens klāt, ka tu ir pastaigāt. Jā, un mēs varam palikt bez ķiplokiem. Nē, protams, Latvijā ir ķiploku ražu audzētā. Eli jau audzētā. Jā, es zinu vēl dažas... Uzvilniekos, vai? Jā, kas lielās platībā, bet problēma... Vai mās arī audzē? Jā, bet viņiem ķiploki vēl nav izauguši. A tie, kas ir izauguši, tie ir pārdoti. Līdz ar to mēs paliekam bez ķiplokiem. Nē, nu tie, kuri palikuši, tie ir sēklai atstāti. Jā. Nu, un ņemot vērā, kā sāk trūkt produktu, cena kāpi. Cena kāpi, tāpēc, ka ir pieprasījums. Tāpēc grīķi arī uzskrēda bez izskrēda. Jā, un tāpēc šī blakus veikalā viņi joprojām nav. Jau pagājuši. Nu, nedēļa vēl nav. 5-6 dienas. Nē, grīķi. Nu bija tad grīķi. Sestdiena nebija jau. Bet ceturtdien bija? Pagājušā nedēļa. Pagājušā ceturtdien bija, jā, piekrīt. Pirms krīzes izsludināšanas grīķi nē, bija... Nē, tieši pēc krīzes izsludināšanas. Bija grīķi. Nezinu. Bija. Mums tur bija. Bet, nu, grīķis ir grūti, jā, atrast. Un sāli arī problēma. Nē, nu tās problēmas, es domāju, tikai turpināsies. Jā, viņas turpināsies un pat ne jau tādēļ, ka nav pašu produktu kā tādu.
bet ir problēmas ar viņa piegādi. Un ir problēmas ar viņa piegādi, pārdošanu, loģistiku, tas kļūst dārgi. Autovadi šoferi negrib braukt vairs pakaļ tām precēm un stāvēt tur rindās uz Polijas robežas, Lietuvas robežas, jo visur viņas kontrolē, visur, kur viņas kontrolē, iet laiks 8-12 stundas, tas bojā preci, pie tām preces bojājās. Līdz ar to nav ļoti patīkama situācija. Līdz ar to galvenais, ka nevar jau nopirkt, piemēram, uz gadu vai uz mēnesi uz priekšu, sabojāsies. Jā. Tā kā produktu tēmu es varu sadarēt pie viņas, mēs atgriezīsimies, jo viņa būs satraucoši. Pie preču varbūt, jo produkti, tā, viss kaut kas jau. Nu nekas, cilvēki tie, kuri to nepiedzīvoja jaunībā, bērnībā un jaunībā, tad atgriez izbaudīt, ko nozīmē deficīta sistēma. Jā, man šī būs jau trešā reize. Nē, varbūt pat. Jā, tas skaita. Viens, divi, ne, trešā, ne, ceturtā. Nu, zin kā stāsta, nu kā ir, ka, piemēram, arguments šitas te skolās, kad sakat, nu tad, kad ir vēstures tēmas, jā, nu jauniešiem, tad, nu, vediet viņus tur, jā, uz tiem pasākumiem, uz tām piemiņas. Uz baigāžu. Jā, nu vediet uz vietas, jo tad, kad viņi, nu, redzēs konkrēti, viņiem labāk sapratīs šis tieši tas pats. Tad, kad vienreiz izjutīs, nu, varbūt savs. Saprast, ka neaug visi kokos un nevienmēr viss var dabūt, ko iegribās, un nevienmēr tev vajag to, ko tu var dabūt, un visāds tāds lietas. Jā, back to reality, kā saka mans sens grūzīna draugs. Nedaudz atgriezīsimies pie vakardienas tēmas par dezinfekciju. Jā, jo mēs jau sarunājāmies ne tikai virtuvē, bet arī, nu, arī istabā un kamēr ejam pārbaudīt pēc citronas, mēs runājām par vakardienas tēmu, to spriedām. Jā, jo es atcerējos, ka vakardienas, kad Jelgavā centīsies dezinficēt sienas. Daudz dzīvokļu namās. Jā, sienas taisās dezinficēt kāpnes. Margas. Grīdas. Pieprasa līdzekļus dezinfekcijas preču iegādēji, kuru cenas mēs pamanījām dažviet kāpušas pieskārtīgi. Bet pie tā visa nebija pieminēts, ka Jelgavā ir daudz mājas ar liftiem, kurus dezinficēt tā kā vajadzētu daudz vairāk un pirmajā kārtā. Un līdz ar to vienkārši tas liekas, tas dezinficēšanas sāga ir bišku izdomāt un nav līdz galam pārdomāt. Nē, vienkārši vienu gadījumā kāds cilvēks no tādas mājas, kurā lifts ir, nu, teicis, vai aktualizēs jautājumu par to dezinficēšanu, tad cerams, ka viņi nav paši aiznesuši, ka viņiem ir lifts, kuru vajag pirmām kārtām izdezinficēt. Jo, ja tur jau bija teikts, ka, ja būs tas pieprasījums, nu, tā kā, kad viņi jau to darīs pēc iedzīvotāja pieprasījums. Jā, zvanījām, kontaktās. Un tad, lai cilvēks saka, ka sūc ar visām trepēm, davai mums vajag liftu. Jā. Nu, labi, trepis varbūt margas, nu, bet, nu. Nē, nu, okei, okay. Es piekrītu, ka margas varētu slaucīt. Nu, margas. Bet jau, bet mēs jau šito vakar izrunājām, ka, kur efektivitāte, kādi nu, liftā jau, jā, liftā varbūt, jā, ja tomēr tā ir slēgta telpa. Pogas, okei. Okay. Nu, vajag nu tieši pogas, šik, katrs kā nospiež, uzpūš, šik. Nu, jā, kā bija man viens tas video, kur Ķīnā sieviete apzināti apsmērēja pogas ar saviem izdalījumiem,
lai arī viņa kaimiņi dabū koronavīrusu, lai viņi nejustos vientuļa ar sieklām. Ar sieklām smērēja. Kā saka? Apspļāvu. Viņa bija ļoti citīga. Es ticu, ka Latvija... Jā, viņa bija slima. Visādās plānās. Un es ticu, ka Latvijā ir spējīgi cilvēki, kuri ar savām siekalām gatavi izmērēt visu. Viņi ir maz, bet viņi ir citīgi. Līdz ar... Jā, es pieku, nu, dezinficēt liftus. Labi, tas arī. Bet nē, nu, pogas var, jo tu iekāpjot liftā, nu, labi, tu vēl varētu nostāties, nu, zaldātā, ja? Un nekur nepieskarties, bet pie pogām tev ir jāpieskarās, grib, negrib. Nē. Nu, savādāk no liftā kāp nav jēk. Nu, es domāju, ka šovakar mēs šī vakara debats mēs pabeigsim ar patīkamu sociālās tuvināšanas pasākumu, kurš notika šovakar daudzās Latvijas vietās. Un daudzās arī nenotika, bet tie ir iedzīvotāji aplausi no saviem logiem, balkoniem, aplausi tiem cilvēkiem, kas par mums rūpējas, kuri strādā ārkārtas situācijā, mediķi, ugunsdzēsēji, robežsargi, policija, valdība, paldies Ilze. Dažām skolotājām vēl tur arī aplaudējas, dzirdēju. Skolotājiem, maizes cepējiem, augļu un dārziņu tirgotājiem, kuri mums vēl šo to atved, granātā vēl dabūjām. Vakar. Vakar, nezinu, kad vēl dabūsim, bet nu ir. Mēs dzirdējam arī kritiku par to, ka kam tas ir vajadzīgs, kad mēs tie, kas aplaudīja slimi cilvēki. Jā, jums ir tiesības tā domāt. Nu, mēs jau nezinām, varbūt kāds tiešām mājās ir karantīnā slims, bet tas neliedz viņam attaisīt logu un aplaudēt. Jā. Gal galā, nu. Bet akcija tiešām ļoti, bet viņa ir svarīga ne tikai mediķiem un visiem pārējiem, kas strādā, tas svarīgi arī visiem mums pārējiem, jo, kad mēs kopā aplaudējam, mēs beidzot pēc šīs sociālās distancēšanas nedēļas, kurā jau visiem ir apģērbies un visi grib parunāt viens ar otru. Visi grib mēs par kā pa sienām. Vienkārši pāplaudēja dažas sekundes uz balkona. Mēs radām sajūtu, ka mēs neesam vientuļi uz šīs zemes. Jā. Jā, un līdz ar to jums uz beigām mēs uzliksim... Reportāžu. Reportāžu no notikuma vietas. Ir 9? Ir jau 9, laikam. Nu, ir? Ir! Mēs esam divi. Iesim pameklēt, kas vēl skatījās panorāmu vai lasīja Facebooku. Plaudēs, vienmēr ir plaudēt. Vēl man vajag plaudēt. Tur daudz plaudē. Nē, uz trīmu. Tur ir četriem. Tiksimies citu vakaru, citā virtuvē.
Un nav aizliegts katru dienu iet un aplaudēt. Nav. Aplaudējiet sev, mums, visiem pārējiem un viss būs labi. Sargiet sevi!